Latvijas Mākslas akadēmijas jauno modes dizaineru skats ik pavasari notiek jau 30 gadus. Līdz šim tās rīkotas visneparastākajās vietās – tirgus paviljonā, izbijušās ražotnēs, tramvaja depo un pat peldbaseinā. Šī gada skati norisināsies vēsturiskajā Rīgas cirka ēkā un tās devīze – kliedziens. Tas ir kaut kas ļoti šobrīd, ļoti aktuāls un ļoti drosmīgs. Tajā pašā laikā šis aktualitātes nogrieznes iespējams varbūt arī ļoti īsts. Tas nenozīmē to, ka tas ir kaut kas mainīgs un tiešām ļoti arī sasaistās ar modi, jo arī mode ir mainīgs elements. Izvērtējot 30 topošo modes dizaineru darbus, Mākslas akadēmijas pedagogu komisija skatē Rīgas cirkā atlasīja 18 kolekcijas. Atzīmējot modes skats 30. Gadskārtu, studentu kolekcijas apkopotas arī īpašā fotokatalogā. Savukārt jūnija vidū Latvijas Mākslas akadēmijā norisināsies dizaina dienas un studentu darbu izstādi, ko papildinās arī akadēmijas studentu šopavasar Milānas dizaina nedēļā piedāvātā ekspozīcija. Tas, kas šobrīd mainās, ir tāds plašāks skatījums, ka dizains nav tikai cilvēkam, bet mums ir jārunā par tādu ekoloģiju un vidi jau plašāk. Ka tas nav cilvēka centrēts dizains, jo tur mēs varam, kā mēs redzam, ātri iebraukt auzās, kur mēs nepadomājam par to, ka šis tēkrakls tik vienreiz tiks uzvilkts, bet ka tas ir tiešām tāds ekoloģiski plašāks skatījums un tiešām vides centrēts. Latvijas Mākslas akadēmijas jauno dizaineru modes skate Rīgas cirkā norisināsies 26. maijā. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.